Latvijas 43. atklātā matemātikas olimpiāde, 8. klases 5. uzdevums. Divi spēlētāji spēlē spēli uz n reiz n rūtiņas liela laukuma. Sākumā laukuma kreisajā apakšējā rūtiņā atrodas spēļu kauliņš. Katrā gājienā spēļu kauliņu drīkst pārvietot vai nu vienu lauciņu pa labi, vai vienu lauciņu uz augšu, vai arī divus lauciņus pa diagonāli uz augšu pa labi. Skat pirmo attēlu, kur kauliņa sākuma pozīcija apzīmēta ar baltu, bet atļautie gājieni ar pelēkiem aplīšiem. Kauliņu nedrīkst pārvietot ārpus laukuma robežām. Spēlētāji gājienus izdara pēc kārtas. Zaudē spēlētājs, kurš nevar izdarīt gājienu. Kurš no spēlētājiem pareizi spēlējot uzvar, ja A gadījumā N ir 7, B gadījumā N ir 8? Šajā uzdevumā ievērosim, ka spēle beidzas pēc galīga gājienu skaita, jo ar katru gājienu mēs pietuvojamies labajam augšējam stūrim, no kura nekur tālāk nevar tikt. Nu, un gājienu nevar izdarīt tieši tas, kurš ir nokļuvis laukuma augšējā labajā stūrī. Visās šādās spēlēs, kuras mēs varētu nosaukt par kombinatoriskām spēlēm, jo viņās ir galīgs skaits pozīciju un arī gājienu skaits un pats spēles ilgums ir galīgs, mums ir iespējams sadalīt spēles pozīcijas zaudējošās un uzvarošās. Nodefinēsim. Pozīcija ir zaudējoša, ja tajā izdarot pirmo gājienu nākas zaudēt, tad, ja pretinieks spēlē pareizi. Zaudējošas pozīcijas mēs apzīmēsim ar iekrāsotām rūtiņām. Otrkārt, pozīcija būs uzvaroša, kur mēs apzīmēsim ar rūtiņu, kurā ir atzīmēts punktiņš, ja sācējs pareizi spēlējot uzvar, vienalga kā spēlētu pretinieks. Un šajā spēlē pozīciju apraksta vienkārši vienīgā kauliņa stāvoklis. Un tāpēc mēs tās pozīcijas apzīmēsim vienkārši uz liela šaha deļa un sāksim aplūkot gadījumu laukumu 8x8 un pēc tam paskatīsimies, vai mēs no tā vien jau nevaram izsacināt, kas notiek uz 7x7. Pirmā lieta, ko mēs novērojam, ka labais augšējais stūris ir zaudējoša pozīcija. Ja tur kāds nonāk, viņš nevar izdarīt nevienu gājienu un viņš ir uzreiz zaudējis. Tas izriet no spēles noteikuma apraksta. Tad tās pozīcijas, kurās uzsākot gājienu var tūlīt nonākt zaudējošā pozīcijā, tās abas būs uzvarošas. Tad, ja es nonāku šeit, es varu uzvarēt un šeit es arī varu uzvarēt, vienkārši izdarot gājienu attiecīgi pa labi vai uz augšu. Nonākot vēl tālāk, mums pa diagonāli būs jāiekrāso atkal trīs zaudējošas pozīcijas. Ja es nonāku šeit, šeit vai šeit, man nav citas izvēles, kā nonākt kādā no tiem punktiņiem. Ar vienu gājienu es tajā labajā augšējā stūrī tikt nevaru, tādēļ man sanāk atdot uzvaru pretiniekam, ieejot kādā no tām punktiņu pozīcijām. Nu un tādā veidā es varu iekrāsot visu ar vienu uz priekšu. Piemēram, secināt, ka visas šīs pozīcijas ir uzvarošas. Un šeit parādās vēl viena pozīcija, kurā var uzreiz uzvarēt, un tā ir šis kaktiņš, jo te var izdarīt lielo lēcienu uzreiz uz labo augšējo stūri. Lai es varētu smukāk nošķirot gājienus, kuros man ir jātaisa lielais lēciens pa diagonāli, vispirms iekrāsosim tās vietas, no kurām šādu gājienu nevar izdarīt. Es te varu visu aizpildīt līdzīgā dambretas galdiņam. Zem lielā kvadrāta diagonāls tas ir simetriski, šeit arī var iekrāsot. Tālāk jebkura pozīcija, kurā es varētu nonākt šeit attālumā 3 no malas, būs uzvaroša, tādēļ, ka vai nu es varu uzreiz iebraukt kādā no iekrāsotajām rūtiņām, vai arī, ja man, piemēram, šeit nav blakus iekrāsotā, tad veikt lēcienu pa diagonāli un nonākt atkal iekrāsotajā rūtiņā. Tādēļ visas šīs ir uzvarošas. Tāpat ir arī ar šo pozīciju, jo ar viņu var aizliegt uz šo te iekrāsoto rūtiņu. Savukārt šī, piemēram, ir atkal zaudējoša pozīcija, tāpēc kā jebkurš gājiens, gan pa labi, gan uz augšu, gan pa diagonāli, aizved uz kādu no punktu rūtiņām, un tas ir slikti. Šeit var atkal izkrāsot kādu ambretes galdiņu. No šīm iekrāsotajām rūtiņām var nonākt tikai punktētajās. Tālāk šeit ir vēl viena josliņa ar uzvarošajām pozīcijām, no jebkuras no šīm rūtiņām var vai nu iebraukt uzreiz iekrāsotajā vai ielikt pa diagonāli. Savukārt šeit rūtiņa ir zaudējošā pozīcijā, jo jebkurš gājiens ved uz punktiņu.
Un līdzīgi arī šeit. Savukārt šīs divas atkal ir uzvarošās. Te mēs uzreiz redzam atbildi uz abiem jautājumiem. Ja mums spēles laukums ir 8 x 8, tad sākuma pozīcija mums ir. Pirmais spēlētājs zaudē. Ja mums ir spēles laukums 7 x 7, sākuma pozīcija atrodas šeit. Un, protams, viņa nekur ārpus šī 7x7 laukuma iziet nevar, jo visi gājieni ir uz augšu vai pa labi. Tāpēc mums nav svarīgi, ka mums tur bija lielāks laukums uzzīmēts. Arī šajā gadījumā pirmais spēlētājs zaudē. Un otrajam spēlētājam uzvarošā stratēģija ir ļoti vienkārša. Lai kāds nebūtu pirmā spēlētāja gājiens, mēģināt ar katru gājienu ieiet kādā no iekrāsotajām rūtiņām.